Brīdī, kad sākās elektrības balsta demontāža, stārķis jau bija aizlidojis, bet iedzīvotāji uztraukti par to, ka pavasarī viņam nebūs kur atgriezties. Agrāk šeit stāvēja stabs. Stāps ar stārķu ligzdiņu jau cik gadu gadiem. Neviens, kā saka, nevienam viņš netraucēja. Pat bija vienu gadu tā, ka elektriķi puiši vēl speciāli uztaisīja to paliknīti, uzlika staba galā, lai netraucēja tiem vadiem. Kā saka, lai būtu komforti gan viņiem strādāt, gan tam stārķītim. Tagad te notika elektrības kaut kāda rekonstrukcija, kabeļi savilkti, stabu nogāza, lūdzu, rekur ligzdiņa. Metājās. Iedzīvotāji teica, ka šogad stārķis dzīvojis viens, bet iepriekšējos gados te ligzdojusi visa ģimene. Arī pagājušais gads tai nav bijis viegls. Pērkona negaisa laikā zibens iespēris ligzdā un bojā gājuši mazuļi. Toreiz stārķu pāris ligzdu atjaunoja, bet tagad vairs nav vecā balsta, uz kā ligzdu veidot. Es te dzīvoju no 1993. gada. Tā ligzda jau bija te. Nu, protams, ka to stārķi ligzdu nojauca pie sirds gāja ļoti, jo mēs gaidījām katru pavasarī, mēs skatījāmies, kad atlidoja. Katru rudeni, kad viņi aizlido, mēs arī skatāmies. Nu, gribam, lai to stabu atgriež atpakaļ un lai tas stārķītis pie mums, protams, arī pavasarī atrastos pie mums. Būdrabu Sošānu ciemā veica SIA AAO projekts, kas rekonstruēja elektrolīniju, demontējot gaisvadus un ierokot elektrības kabeļus zemē. Pēc izstrādāta projekta mums arī starta ligzde bija jādemontē. Mēs no savas puses visu izdarījām pēc instrukcijas un normatīvām aktēm. Darbi tika veikti saskaņā ar akciju sabiedrības sadales tīklas instrukcijām. Uzņēmumā skaidro, ka ligzdas nojaukšanai ir saņemta dabas aizsardzības pārvaldes atļauja. Sadales tīklas katru gadu dabas aizsardzības pārvaldē saņem šādu atļauju, kas tad mums ļauj noņemt šīs ligzdas. Uzņēmumā arī informē, ka parasti, ja tiek plānots demontēt stabu ar stārķa ligzdu, sadales tīklus piedāvā zemes īpašniekam par simbolisku cenu stabu iegādāties. Tādā veidā iespējams ligzdu saglabāt. Tomēr šajā gadījumā tas nesot iespējams uzsver uzņēmumā. Piedāvājot iegādāties, mēs arī izvērtējam vēl tos riskus, cik viņš ir vērts, un šis bija 68. gada, tā kā nu, te arī būtu tas jautājums, cik viņš ir drošs turmākai, jo atsāc viens pats ar stārķa ligzdu. Nu, viņš paliekas vēl bīstamāks. Iedzīvotāji gan apgalvo, ka staps esot ticis mainīts pirms dažiem gadiem, bet tad, ja veco tomēr nesot iespējams uzstādīt, vietējie ierosina uzlikt jaunu. Sadales tīklus uzsver, ka tas jādara zemes īpašniekam. Konkrētais zemes gabals pieder Sāles novada pašvaldībai un vietvarā sola situāciju risināt un izvietot jaunu balstu. Es domāju, ka šo jautājumu mēs apsvērsim un līdz nākošajam pavasarim sakārtosim. Ja jau vietējiem iedzīvotājiem darba patīk, ka viņš dzīvo, tad lai dzīvo tas stārķīt ošanos. Ornitologs Aigars Pērkons pauž viedokli, ka tad, ja jaunais balsts būs aptuveni tajā pašā vietā, kur bija iepriekšējais, visam vajadzētu izdoties. Jāņem gan vērā daži nosacījumi. Balstam jābūt ne zemākam par veco stabu, galā jāliek pamatne un tajā iekšā jāievieto daži koka zari. Tas būtiski palielinās varbūtību, ka stārķis nākamajā pavasarī atgriežoties mājās, pieņems izmaiņas un ligzdu vīs cilvēku ierīkotajā vietā. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzdaugavas televīzija.